darbu bija 99. vai? 97. 7. Aha. Jūs to māksliniecēm pati pēdējā palikāt? Nu jā, es aiztaisīju durvis, iet. Atdeva atslēgu šeit, aizgāju prom. Pagāja, kur tātad no 50, kur atkal 53. līdz 97. Faktiski līdz 98. Tad es tā retāk atnācu uz darbu. Kā? Mēģināsim iet tad uz priekšu tālāk. Te bija, kas te bija? Augšā bija mūsu klubs. Kur? Tās otrā stāvā lielie logi bija mūsu, pie viņām mēs gājām iekšā par šitām durīm, kas te lejā. Jā, un pa trepēm uz klubu un pieskaidrīts uz otru pusi. Klubs, kurā notika balles, kurā notika sapulces, reizēm mēs taisījām izstādes. Klubā. Jā, lai atskaitītos cehiem, strādniekiem, ka mēs tomēr kaut ko darām. Nav logi redzam, tas ir piebūvēts klāt. Bija maziņa telpiņa 4. stāvā, pirms modeļu telpas bija mūsu foto meistaram, kur viņš sāka ar to dekolu darboties. Un tagad jau sāka aiziet, ka viss jau sāka pieņemt, ka tāds būs. Tad izveidoja to vietu, kur varēs drukāt un strādāt no pārējie. Kurš bija fotomeistars? Kalniņš. Jā, tas viņš pirmais sāka visu darbu. Jūs arī viņu tā satikāt, atcerat? Jā, viņš nāca, mēs taču pilnīgi ciešā kontaktā bijām. Viņš rādīja, kā mums labāk uzzīmē, lai viņš varētu uztaisīt. Mums bija jāievēro viņa noteikumi, lai varētu kaut kas sanākt drukājot. Jo tas galvenais jau bija sakritība no sākuma. To, lai nonāktu pie sakritības, tur vajadzēja diezgan daudz domāt. Jā, tie gadi, pirmie kursi es nostrādāju Milgrāvī, bijušajā Esena fabrikā, tie man ir ļoti tādi mīļi un tuvi. Nu, kā jau jaunības un tāda, būtībā dzīves skolas gadi tie bija. Nu, tur tādas sakritības dēļ bija daļēji pazīšanās ar toreizējo direktoru Skursteni. Nu, tāds daļēji pārkrievojies latvietis, bet viņš teica, ka viņš vēlās man iepazīstināt ar visam ražošanas tām peripetijām, sākot ar masas sagatavošanu, tālāk formēšanu, apdedzināšanu, dekorēšanu un tā tālāk. Un tikai vēlāk, kad es šķīros no šīs fabrikas ar tādu, zinām, nostalģiju, tad es sapratu, ka viņš mani gatavojas citam uzdevumam. Proti, tas viss saistījās ar berklāvismu, latviešu kadriem un gatavoja man kā vadošu fabrikas vadītāju. Beatrice Kārkliņa, viņa stāstīja, ka kaut kur esot bijušas arī Esena formas senās. Tās bija augšā 4. stāvā, kur bija modelis, ko mēs skatījāmies ārpus. Tur viņam bija speciāli ar žogu, ar drātiem, un te arī uztaisīt aizslēdzams durtiņas. Un tur viss glabājās, kamēr atnāca jaunie gudrie cilvēki, kuriem vairāk tādas vecas formas priekš skam, viss izlādēja ārā. Visu, gan mācas formas, gan lejamās formas. Bet līdz 90. gadiem, principā, sākumam tās vecās Esena formas vēl ka... Bet tās jau jāizmirst, tās jau, man liekas, 70. gados izlādēja ārā. 70. izlādēja. Jā. Tā kā nekas vairs nepaliek. Un vēl es atceros, ir stāstīts, ka kaut kur bija arī tie, kā jūs teicāt, tā masa, ja? Ka bijuši tā kā zemē aprakta. Tas bija tur ārpus. Tas bija tur, tagad tur ir aizbūra, tur ir uzbūvēta māja, bet šitā ir vecā māja. Tas, kas tur piebūvēts un arī tas tunels, tas bija tagad, tas ir no 70. un 60. gadu būvs. Bet tad, kad tā māja nebija sēta, tur bija lielas bedres, kurā pa tām durīm, pa tiem vārtiem, kur mēs stāvējam ārpusē, pa tām atveda no dzelzceļa un ielādēja iekšā tajās bedrēs. Un tad viņi stāvēja ilgi, bet tas bija pašā sākumā. Vēl vāc ārā un tad viņi ved uz masu ceļu.
Nu, tā stāsta, ka porcelāns tāpēc agrāk bijis labāks, ka viņš it kā ilgāk nostāvējies, vai nē? Vai tās... Nē, tā bija. Bija vairākus gadus glabāja. Vairākus gadus? Jā. Bet, kad jūs atnācāt strādāt, jūs jau arī kolēģi bija, kas iepriekš bija strādājuši gan Vācu laikā, gan Latvijas neatkarīgajā laikā? Nē, jā, bija cehā daži, kas strādāja ar tiem augstas meistarības darbiem, piemēram, ažūru šķīviem un figūriņām, kas strādāja, viņas lēja un apstrādāja, grieza caurumiņas, tas viņam bija diezgan sarežģīts darbs. Divas tādas bija, bet, viņas bija, cik es viņus satiku, laikam 1 gadu. Un tad viņas aizgāja projām. Tur aiz stūra bija dārs, kurā bija volejbola laukumi un iesim, tad parādīsim, kur tas dārsts bija. Jo tie volejbola laukums un sports ir jau vairāk. Jā, pingpongu galdu vasarā bija ziemā, mēs spēlējām tu pašā augšā, tajā pašā liešanas cehā. Ļoti nesmukā telpā, kur nebija gaisa. Bet visiem patika darboties, tā kā es biju sāku strādāt, mums bija ļoti aktīvas sporta darbības. Aha. Dārzi. Te atkal viss ir uzbūvēts. Jā, mūsu dārs vairs tikpat kā nav. Šitais dārs. Jā, te bija smuki. Jā, šitas viss pagalām. Un tie koki, tie vēl arī? Tie vēl ir, bet viss šī teritorija bija zaļa. Tur bija volejbola laukums, tur mums bija pingpong galds. Kur tas gorns palikušais pēdējais ir? Kaut kur cauri vajadzētu būt šī galā. Viņi teica, ka viņiem esot izīrēts un visticamāk, ka nevarot būt klāt. Bet kas te bija, es nezinu. Tie ir vēl kādi vecīts ieģeļi. Kaut kāda nolekta te bija. Kas tagad te ir? Te uz cehiem kaut kur var tikt. Uz cehiem varēja tikt. Pirmais, ko mēs jau tagad šeit pētot attēlus un runājot konstatējām, ka mēs jau šeit esam 2 rūpnīcās strādājušās paudzes, varētu teikt. Jā. Jo šeit kungs atcerās vienu rūpnīcu, tā bija kura tika jau, kā jau jebkura vieta un lieta attīstās, tiek pārbūvēta un viss mainās. Un mēs jau esam tā paudze, kas jau to rūpnīcu atcerās savādāku. Tā kā tur ir... Jau atmiņas dalīsies. Jau atmiņas dalās. Rūpnīca tā kā Atlantīda nogrima ar visām tām zelta lietām, kas tur bija. Zelta ne tiešā nozīmē, bet cilvēku ziņā un visas tās attiecības un viss tas, kā varēja izpausties, viss mākslinieki bija spaiņiem, porcelāna masa un krāsnes iet, un viss tas skaistums un iespējas viņas tā kā nogrība, pazuda ezera dzīlēs un vispār tika atņemtas, bet tāda ir dzīve, ka nekas vienīgā vērtība, kas paliek, ir tā, ka viss mainās. Laiks tur pavadīts man asociējas kā ļoti patīkams, man patika. Jo aizlieguma nekāda nebija, vismaz man, es nezinu, es gāju, kur es gribēju un lēju un darīju, un arī par to slēpšanu es vairs neko neatceros. Es neatceros, ka man būtu kaut kas. Varbūt mēs operatīvi jau atradām to piegājienu, kā tas, es atceros, ka bija tāds fakts, kad arī tie vietējie rūpnīcas mākslinieki sūdzējās, kad čiepjot, tos darbus. Bet es neko neatceros no tā. Visādā ziņā man nekas netika. Man viss iznāca. Kā tu tos darbus kaut kur viņi jāslēp, kaut kur viņi tie pabeigtie darbi. Un tad tie ģipša cehā, tas viens vai cits, viņš ar tādu taču staigā un tos ģipša maisas, tā kā pienesa tiem večiem, kas lietās ģipša formas. Un viņš vienmēr pie maniem nāca parunāties, pa starpām. Un tā skatās, ko es daru, ļoti liela interesi izrāda, viņam patīk šausmīgi tā un tā.
Un man tie darbi kaut kā zūd, bet ne jau katru reizi tu skaties, kas tev ir, jo tu viņus tā satentelē zem galda kaut kur babās. Un tu vienu reizi esmu pie tās Madaras Gulbas kaut kādas. Viņš šodien Jūrmalā, viņš saka, un viņai stāv mans darbs mājās. Es saku, kur tu to darbu dabū? Viņš saka, kā es viņu nopirku? Es saku, kur tu viņu nopirku? Es saku, veiklā, kādā veiklā? Viņš saka, nu kā Maskavas ielā pārtiks veiklā? Es saku, ko? Viņš saka, jā, es domāju, tev ir grūti laik tāda dīvaina lieta. Kad pārtiks veiklā stāv tavi darbi, pārdošana, saproti, un pārēta nav nopirkt ar šķīvi. Un te es sapratu, ka tas vienkārši tas vecīts, kas tas ģipšamais, vienkārši viņš piepelnījās. No sākuma stadions vispār bija ārā, mums tagad, kur tur tilts projām. Gan sporta zāle, es gāju vakaros, pēc darba gāju uz stadionu paskriet, izskrēju pāris apis un tad gāju uz modulātā apakaļ strādāt. Stadions bija aiz tuneļceļa. Vai man rādās, ja es spēlēju pingpongu kaut kur? Galda tenis bija kaut kur? Droši vien, ka bija tai. Bet es spēlēju. Zālē. Nu, tu biji. Ja nebija. Mēs tagad nonācām, kas šeit ir pie tie tuneļceļi. Stadiona daļā būs. Stadiona daļā. Un šitai bija vēl tas toreiz vēl, ka bija tā mazuta stacija, te vēl bija iekšā savā laikā. Pašā stūrī te pašā. Un nāca iekšā, ka bija vēl apdedzināšana mazuta. Sliedz, viss nāca iekšā. Pēc tam uzcēla to tuneļceļu un tad palika tā brīvā vieta un pēc tam es jau biju projām laikam, pēc tam to stadionu tur uztaisīju. Kurš pēdējais palika? Kurš pēdējais palika, jā, kurš aizvēra durvis? Es vēl paskatījos darba grāmatiņā, man ir kaut kāds atlaišanas datums sakarā ar uzņēmumu likvidāciju 97. gada janvāra beigas. Tad ir ilgāk nekā Dacē, vai ne? Es jau ļoti laicīgi. Faktiski no mākslinieckās laboratorijas es biju viena no pirmajām, jo sākumā man jau tā kā Ilona jau brīdināja, kad es esmu viena no pirmajām uz atlaišanu ieplānota, bet tad bija tā situācija, kad braucu uz Rīgu viesoties Zviedrijas karalis, un Rīgas doma porcelāna rūpnīcai pasūtīja vāzi, ko dāvināt karalim. Un te uzdevums tika iedots mums divām, Maijai Zagrebājevai viņas klasiskās rozes, un Ilona zināja laboratorijas vadītāja, ka es tos Rīgas skatus gleznoju. Man uzticēja uztaisīt vāzi ar Rīgas skatiem, un tajā laikā Teikmans bija Rīgas domas priekšsēdētājs, un viņš izvēlējās ar Rīgas skatiem. Un tad mūs abas divas rūpnīcas direktori uzaicināja arī uz to vāzes pasniegšanu. Mēs bijām domē un dzērām kopā ar Zviedrijas karalis šampānieti. Un vienkārši pēc šī pasākuma viņam tagad nepacēlās roka to manu atlaišanu uzreiz parakstīt. Bet tā Valīta bija tā, kas aizvēra durvis ciet, jā? Nē, vēl palika Ruta, kā muzeja vadītāja. Man liekas, ka galvenā mākslinieca palika. Viņa arī, man liekas, līdz pēdējiem brīdiem. Jā. Vispār palika viena beigās. Par Natāliju es īsti nezinu, bet Natālija arī bija kaut kur turpat. Kāda bija sajūta beigās tāda, kad viss iet uz galu vai? Man bija tāda nojauta. Jā. Kad bija ēdnīca, vēl pusdienu laika arī bija. Vispirms gāja cehi, katram bija tā sava pusstundiņa, arī pēc noteikta grafika. Pēc tam gāja baltā māja, visa administrācija, un mēs pie viņiem, tā kā mēs bijām beigās. Es par ēdnīcu? Jā. Un tad kādā mirklī to ēdnīcu aizvēra, tad palika tikai kafejnīca. Beigās arī to aizvēra. Tad bija elektriskā plītiņa darbnīcā. Es gribēju pieminēt vēl to, ka tiem māksliniekiem jau tā gluži tā darīšana, ko grib, arī īsti nebija. Darba laikā jau nevarēja darīt, ko grib. To tad varēja darīt vai nu pagaldē, vai, piemēram, man ir strādāšana, radošā diena. Bet mums bija toties radošā diena, vienu dienu nedēļā mums bija oficiāli brīva diena. Un sestdienas svētdienas drīkstēja nākt. Bet, teiksim, ar to, kad, man tā kā jaunai meitenei, es jau baltā halātiņā arī modulātavā nestaigāju.
Un tad bija tāda situācija, ka mūsu galvenā mākslinieca atnāca no operatīvās sanāksmes, tā diezgan sabozusies, jo sanāksmē bija bet direktors bija pacēlis jautājumu, kādēļ es esmu atradusies darba vietā vasaras klētā, nevis halātiņā. Vajadzēja kaut... Jums arī bija kaut? Jā, balti. Jā, tos izsniedza. Jā, Mums jau konstruktoriem arī bija balti no sākuma. Mēs ilgi plēsāmies, lai dabūtu pelēkos, lai visur bija jālien pa visādām malām, pa konstrukcijām un visu. Tā mēs jau visi ar baltiem staigājām. Te jau bija vēl labāk, ka bija tajā laikā, ka vēl šitās tās komunistiskās tās dienas, ka vēl bija. Te jau cilvēki jau no dzelzceļa smējās, ka visi baltos halātos tīra teritorija, vai ne, kā teikt. Man nezinu, no kuriem tie izskrējuši. Es to kļūt par štata mākslinieces fabrikā negribējās? Nē. Štata mākslinieks, viņš pilda savu plānu un viņam nav iespēja strādāt radoši no rīta līdz vakaram. Ja tu esi pasniedzējis akadēmijā, kuram gandrīz vai lielākā daļa vasaras ir brīva, tad visu to laiku tu vari pavadīt no rīta līdz vakaram tajā cehā un justies brīvi, ka tev nav jāpilda plāns 8 stundas dienu. Savstarpēji mēs tur runājam par to, ko redzam un ko domājam. Un tad, kad galvenais mākslinieks ienāca tā paskatīties, tad es zinu, ka man liekas, ka es biju tā, kas pajautāja, kāpēc porcelāna rūpnīca neražo baltus traukus. Jo likās tie visi ar tām rozēm, cik var. Gribējās kaut ko vienkrāsājumu. Un viņš teica, bet par katru uzgleznoto rozi mēs saņemam cik kapeikas vairāk. Man bija pārsteigums, ka tas viss ir naudas. Ne gaumes jautājums, bet naudas. Bet tāds toreiz bija. Bet tu īsti neizskatīji kļūt par štata darbu? Nē. Man patika viņa no tāda viedokļa, ka es varēju taisīt savus radošos darbus. No tāda viedokļa viņa man patika. Un no malas jau aizejot un es to atmosfēru jūtu kā tādu labu. Bet, protams, tajā vecumā, man liekas, visi ir ļoti laimīgi un priecīgi un par visu priecājas. Ļoti redz, kurš ir depresīvs. Un, protams, tagad padomājot tā ar tagadējo domāšanu, loģiski, kad bija grūts tas darbs, visu laiku tur glazūrā, un dienas laikā viņām nebija cimdu, un visu laiku glazūrā, bet vispār neviens nelietoja nekad cimdus, visi. Tad jau tas skaitījās labais tons, kad tu nebaidies no materiāliem, tad tu esi īsts keramiķis, Ozoliņas, tas sauklis. Es teikšu godīgi, es turējos pie tā rūpnīcas darba, kas absolūti nebija salds kumosiņš. Tādēļ, lai pēc tam, kad tā darba diena oficiālā beidzās, tu varētu tikt pie materiāliem, pie iespējām un darīt to, ko... Pie visa, Jo to visi mākslinieki, kas strādā porcelānu, viennozīmīgi teiks, ka nekad nevienu porcelānu darbu nav iespējams izveidot labāk un kvalitatīvāk kā rūpnīcas apstākļos, kur visa tehnoloģija ir saskaņota, masa, krāsnes, glazūra, tur viss ir komplektā un tu vienmēr var dabūt vislabāko rezultātu. Tagad joprojām no rūpnīcas tu domā, ko es izmantoju? Man ir rūpnīcas osiņas forma. Tur bija tādas izmestas formas, sasistas, ko es tā kā paņēmu. Jā, toreiz es nopirku, rūpnīca jau bija cieta, es nopirku 1 tonu porcelāna, ko es viņu visu laiku arī izmantoju. Jo es aizbraucu uz Ameriku 7 gadiem, un tas porcelāns stāvēja kastēs, kā es viņu biju nopirkusi tajās maizes kastēs. Es nezinu, kāpēc maizes kastēs, bet vienalga. Viena virs otras tā.
Un tad es, kad viņus lietoju, viņi jau tur zeme viss sajācās, bet to es iztīrīju, tad tur viena žurka bija sapuvusi. Es domāju, ka katram no mūsu studentiem ir tāds instrumentu komplektiņš no Kruglova. Ja? Nav teikts, ka Kruglovs pats viņus ir taisījis, bet rūpnīcā bija meistari, kuri taisīja tos instrumentus priekš rūpnīcu un priekš strādniekiem, un viņš vienkārši sarunāja, lai mums arī uz akadēmiju atnest tos instrumentus, un mēs vēl tagad lietojam šos instrumentus. Ja? Es arī studentiem citreiz iedodu pamēģināt rosiņu, izgrebt, izgravēt, ja? Ar vienu tādu instrumentu, un mani studenti saka, vai pasniedziet, kur jūs nopirkāt tik labs vispārīgi, un skatās internetā un nevar tādu vairs atrast, ja? Jo tas bija tiešām taisīts speciāli pēc Kruglova pasūtījuma, speciāli konkrētiem ģipša darbiem. Ja? Jūtās es izlaiku. Piedošana, bet nav nekas briesmīgs. Es atnācu uz veikalu šobrīd. Uz veikalu, jā, vai ne? Tas varbūt ir labi, kad nesāp sirds, ka ir vienkārši veikals. Labi, tas jautājums netiek uzdots pirms kādu laiciņu, jo ir jau bišķi pārsāpēts. Jo sākumā tieši tajā procesā, ka tā rūpnīca stāvēja un bruka kopā, un ka viņa tikko kā nojaukta un gatavojās tiku būvēt, tas bija tas smagākais brīdis. Tagad, kā Valija saka, veikals. Kā jūs teicāt, dzīve iet, viss mainās. Jo tas jau fakts, ka rūpnīca kāda tāda bija, viņa tādā veidā nevarēja vairs ilgi pastāvēt. Viss ievastais. Mūsdienās tādos apstākļos, es atvaros, nestrādāt vairs. Es domāju no tās puses, kad redz ar Krieviju tā pārdošana. Ar Krievijas nozīmē austrumu viss. Mums jau viss gāja uz austrumu. Visi tās pieaugas. Jā, visi tie austrumu komplekti. Nebija vairs robežas ciet, nav jau kam vairs ko piedāvāt. Viss nav pārdot, ko nevar. Konkurenti nāca virsū. Nāca reiz iekšā.